Tukši krēsli, rindu nav. Valsts asins donoru centrā, Selpils ielā, ir neierasti kluss. Iespējams, labais laiks laukā un atvaļinājumi, kas turpinās, bet varbūt tieši otrādi, saspringtais skolas laika sākums ir iemesls, kādēļ donori nenāk. Šobrīd krājuma trūkums ir tik liels, ka centrs vairs nevar izpildīt visu slimnīcu lūgumus pēc asinīm. Ir ļoti kritiski. Ir asins krājums pie mums donoru centrā, un mēs ar nepacietību gaidām ik katru asins donoru. Nāk pie mums visu asins grupu, bet jo sevišķi mēs gaidām nulli, gan pozitīvo, gan negatīvo, A gan pozitīvo, gan negatīvo. Tāpat tās arī B grupas donors, gan pozitīvos, gan negatīvos, A, B negatīvos, jo sevišķi. Tātad aicinam visus, gan arī esošos donors, gan arī jaunus, donors pievienoties donoru kustībai. Ingus asins ziedo regulāri. Nē, nu, laba lieta, jā, palīdzēt citiem, jā, nu, nezinu, kāpēc nē, jā, tur nav nekas slikts, arī veselīgi esot, un agrāk asins nodev, tur bija ātrāk atnāc, un mieres, un tam man kā pierinā pamēģināt trombocītus, un jau, man liekas, jau, vispār, man liekas, jau, kad sesto reizi šitā varētu būt jau, visu laiku trombocītus nodev. It kā ilgi, tā it kā apnīkoši, bet, nu, nu, nav tik traki, jā, nu, nezinu, nu. Nav sāpīgi, jā, nu, izdara kaut kādu labu lietu, nu, cilvēkiem, nu. Brīva diena, pēc tam arī darbā var paņemt arī, nu, 5 gadā var dabūt, jā, nu, kāpēc nē? Centrā skaidro, ka šobrīd var izpildīt tikai 90% no visiem slimnīcu pieprasījumiem. Asins ir neaizstājums absolūti gan ķirurģijā, tas ir gan operācijas laikā, gan pēcoperācijas periodā. Traumas mums ir onkoloģija. Jā, kur ir nepieciešams dzemdniecībā, mums ir vajadzīgas asinis. Pie transplantācijām, kad notiek orgānu transplantācija, kur ir nepieciešams ļoti daudz donoru asinis. Pati procedūra aizņem 10 minūtes. Kopā ar ārsta konsultāciju un ātru asins testu tas var prasīt pusstundu laika. Asins ziedotājam pienāks arī brīva diena. Vai Kincolovs Peršovics, Latvijas televīzija.